šķiet, ka ir mākslinieka biogrāfija ir svarīga. Mani tā interesē. Nu, ja es domāju par mākslinieku, es skatos uz kādu mākslu, mūziku, literatūru. Man interesē, kas tas ir par cilvēku, kā viņš ir dzīvojis. Nu, jā, Ilmār, bet redzi, kas pa lieta. Es jau stāstot, es jau tev neizstāstīšu kaut kādu objektīvo biogrāfiju. Tā būs mana interpretācija. Un tas, ko es gribētu, ka pa mani domā, vai tas tā ir pa īstam, es ļoti šaubos. Bet tas, ko tu gribētu, lai par tevi domā, diezgan daudz ko arī pastāsta par tevi. Jā, bet tur ir baigā problēma, jo es tagad vairs īsti nesaprotu, vai es vispār gribētu, ka kaut ko par mani domā. Un visas zīmes rāda, ka vislabāk man būtu neko negribēt. Zīmes? Nu, jā, tā kā, tas tā kā pie kā es esmu nonācis kaut kādām atziņām, atziņas drīzāk, jā. Nē, nu, īsumā es esmu dzimis Rīgā, audzis Pierīgā, Baltezerā un Rīgā gājis skolā. Tad vidusskolas laikā es izdomāju, tā kā man māsa ir arhitekta, es gribēju kļūt arī par arhitektu, bet vajadzēja zīmēt mācīties, un es sāku iet uz Mākslas akadēmijas sagatavošanas kursiem trīsgadīgajiem jau laicīgi. Nu, tātad tie bija padomi laika, un ja es te neiestātos, man būtu jāiet dienēt armijā. Un lai labi iestātos, es arī labi gatavojos. Un tad es gāju tajos sagatavošanas kursos, un akadēmijā pavērās tā pilnīgi cita pasaule, kas tik ļoti kontrastē ar padomu realitāti, ka es aizmirsu par visu arhitektūru, man liekas, pirmajā pusgadā jau, un sapratu, ka es gribu mācīties, varbūt nekļūt pa mākslinieku, bet mācīties akadēmijā tiešām es gribu. Un tad jau es tā kā mērtiecīgi gāju uz, no sākuma domāju, būs vispusīga tā dizaina nodaļa, uz to gatavojos, mācījos zīmēt, gleznot, un tālāk jau tas pārējais jau viss ir CV rakstīts, tur jau vairs nav interesanti. Bet tas, kāda ir mākslas pasaule, ar kuru tu saskaries šobrīd, un kādu tu biji iedomājies? Mākslas pasauli, kad stājies Mākslas akadēmijā, ir atšķirība. Viņa ir ļoti mainīsies, protams. Tajā laikā tā Mākslas pasauli tā bija tā vecā bohēma, kur īstenībā bija vienīga dzīves baudīšana, vairāk vai mazāk. Turpretīm tagad es īstenībā vispār nezinu, kāda ir Mākslas pasauli, jo man praktiski nav ar viņu nekādas saskaras. Kādā ziņā to es gan laikam zinu, ka nekāda bohēma jau sen vairs nav. Bet tas ir jūcīgi, ka par bohēmu parasti runā pagātnē. Acīm redzot, ko var darīt? Ja tu man pienāktu M6 tajā laikā klāt un paprasīt, vai ir bohēma, tagad nē, es droši vien visdrīzākais, ka varētu tev apstiprinoši atbildēt. Bet tas nozīmē, ka tu gribēji pirmām kārtām dzīvot tajā... Viegli dzīvot es gribēju, Ilmār, jā. Nevis taisīt mākslu. Mākslu nebija. Nē, es atklāju, sakot, jā, es pat nezināju, kādu mākslu es varētu gribēt taisīt tajā laikā. Un, nē, man nebija prātā nekas par lielu... labi, es te vienmēr stāstu, ka es aizbraucu tur tajās kaut kādos 11 gados uz Čurļoņu muzeju, un man tur nonēs jumtu. Jā, tā tas bija, bet man... Ne mūžam es nebūtu uzdrošinājies domāt, ka es arī varētu būt kaut kāds mākslinieks un kur nu vēl strādāt ar līdzīgām tēmām. Nekad. Nē, tas jau izveidojās viss jau. Un kaut kad akadēmijas beigu posmā. Tā kā tas tā man, tas, ko es domāju, kādai vajadzētu būt mākslē. Man bieži vien rodas tāds iespējas, ka būt par mākslinieku nozīmē tēlot, tādā ziņā, ka izlikties par mākslinieku. Absolūti, jā. Tas ir tā kā pamats visam.
Jo, nu kā, tev jau vispirms ir sevi jāpārliecina lai, par to, un tad arī ir, nu, tas visgrūtākais, man liekas, visā tajā. Bet kurā brīdī tev radās priekšstats par to, kādai jābūt mākslē? Vai kādu tu gribi? Tas ir, nu jā, kādai jābūt, tas man radās tajā Čurļoņa muzejā. Kādu es gribu, man radās, kad es iepazinos akadēmijā ar Jānu Viņķeli. Mēs sākām runāt, un es sapratu, ka nu, tas, ko es tā kā varbūt esmu domājis un līdz galam neuzdrošinājies vispār tā kā, kādam stāstīt, ka tas tiešām ir nu, tas, ko jā. Viņš jau bija to noformulējis vārdos daudz maz. Vai ja ne vārdos, tad tēlos varbūt drīzāk. Jā, tēlos. Un tad es arī sapratu, jā, ka tas ir kaut kas tāds. Bija tā, kad mēs runājam par māksliniekiem, kas mums patīk, un mums visvairāk patīk abiem Matvejs un Pērli, atšķirībā no pārējiem, ar ko ir pilns muzejs. Mums abiem interesē zinātniskā fantastika un ufoloģija, un mums abiem likās, ka no tā viss kopā kaut kam jārodās ir. Kaut kam, nu, tas bija, protams, tagad tas nav nekas tāds, bet tajā padomju laikā mums likās, ka tas varētu būt kaut kas pilnīgi jauns un savādāks un nebijis. Bet, nu jā, tagad jau atskatoties, protams, ir viss tas sen jau apskatīts un tādā profesionālākā vai mazākā profesionālā līmenī. Bet, nu kā, tas jau bija laiks, kad parādījās pirmās šitās te avīze Semski, Trilgoļņik, pirmie satriecošie izdevniecības Sofijas ekstrēmās ezotērikas izdevumi. Tas ir laikam cits pilnīgi jautājums, kas ar to ir pa īstam, bet nu, faktiski jau nu, māksliniekam tā ir tā, man kā māksliniekam, man liekas arī Viņķelim, tā ir tā kā tēla sistēma. Nu, kam nav nekāda sakara ar to, kas tas varētu būt pa īstam. Bet toties tās ir ļoti labas metaforas. Tev nav nekad bijusi vēlēšanās uzgleznot reliģisku mākslas darbu? Nu, klasiskā nozīmē. Jā, bet es uzgleznoju absolūti reliģisku mākslas darbu. Manā izpratnē klasiskā pilnīgi nozīmē. Ir, jā, protams. Kas ir šajā gleznā? Es tev varbūt stāstīšu no savuma par to, ko es gribēju, kas tur ir, un ar ko tas beidzās. Nu, tātad, lai līdzsvarotu to ekspozīciju, kur ir nu, tā ļoti tā melnā un dzīves noliedzošā sazvērstības teorija daļa kogriezumos, man vajadzēja kaut ko, kas parāda. Nu, kā man bija netaisnībā, man bija tā ogļu staigāšana, ja, tā kā tas, nu, kaut kāda izeja vai veidu, kā ar to, pret to attiekties, tad es biju izdomājis, ka man būs tāda glēzna, kurā es attēloju kosmosa attīstību no haosa un entropijas uz augstāku organizētām dzīvības formām. Nu, kas, var sakot, kaut kas ļoti abstrakts. Un tas bija tik augstprātīgi, ka es varēju kaut ko tādu iedomāties. Un tik muļķīgi, ka es biju iedomājies, ka es tā paņemšu un ne no šana, ne no tā kaut ko tādu uzgleznošu. Jo, principā, jau tur nav ko gleznot. Ir nu, kaut kāda plūsma un... Nu, te jau var redzēt, kad es tā kā mēģināju to, un es neticu tam. Tas nav, tā nav man pieredze. Nu, nē, es ticu, bet es nezinu, ko tur attēlot. Tur nu, nav nekā ko attēlot. Nu, plūsmu tu attēlos, nu, un kas? Nekas jau nav. Tur nav tā personīgā. Un tad tam īsti nav vairs vērtības. Nu, viņš kļūst bezkaislīgs, tas darbs, es nevaru tā kā... Viņi caur sevi izlaist. Un
Nu, es kādas 100 reizes te miru šai telpā pie tā audekla un es mazgāju viņu nost un plēsu matus un skices un svaidīju kaut ko pa gaisu. Un nebija tā kā nekāda tā risināja un es paralēli arī domāju ļoti daudz un domāju par to, nu, kas tas ir, kas man ir svarīgs un kāpēc es nevaru vai ko man vajadzētu varēt, un es sapratu ļoti daudz lietas tajā laikā. Un varbūt gribētos cerēt, ka arī es mazliet garīgi izaugu, jo pirmkārt es sapratu, ka es varu tikai nu, par savu pieredzi to uzrakstīt, un tad kas man ir svarīgākais, vissvarīgākais par visu, par to es arī to varu gleznot. Un tas tad es lēnām domājot un klausoties tur dažādas varbūt lekcijas arī internetā sapratu, ka mani interesē tieši tas realitātes un nerealitātes aspekts mana tagad uztvere. Kas uztver šo realitāti, un es beigās nonācu arī pie tā paša sāpīgākā jautājuma, kas ir ego vispār. Un kurš ir tas, kas to domā un uztver, ja šī realitāte ir ilūzija vai holograma vai maija vai kā mēs to saucam. Nu, var sakot, tā tad gleznas nosaukums ir izlaušanās ar Dieva esībai. Vēl bija otra versija atbrīvošanās pamestā ego āža dziesma. Nu, tie nosaukumi mazliet dīvaini skan, jo es viņus sacaru angliski, tā kā tā izstāde ir Venēcijā, un tad tulkoju latviski. Jā, tad angliski tas būtu Breakthrough, Farewell to Selfness, un otrs, ko es nelietošu, bija Liberation, Abandoned Ego's Goat Song. Bet tur tas Goat Song ir mazliet par smieklīgu, jo tad viņš sasaucās uzreiz ar tiem kogriezumiem un padara to visu nenopietnu. Bet šī bija iecerēta nopietnā daļa. Nu labi, un tad nu ir tā. To var traktēt dažādi, bet nu, tāds viens, ko es piedāvāju, tas īsākais traktējums ir tāds, kad augšā ir tas, tāda augšējā daļa ir tas izmisušais ego, kurš ir sapratis. Nu, labi, es ne no tā gala sāku mazliet. Var sakot, es to neesmu, tā nav vēl mana pieredze, bet tas ir, ko es esmu sapratis un kam es gribētu ticēt tam, kad acīm redzot to atbrīvošanos var panākt tikai atsakoties no tā parazītiskā ego, kuršam tu nekad nevarēsi izdabāt, viņš vienmēr tev jo vairāk tu centīsies, jo vairāk viņam vajadzēs. Un tur teiksim, man patīk tāds salīdzinājums, kad panākt savā karjerā, teiksim, slavu un naudu, ir tikai nomainīt sarūsējušas rokas dzelžus pret zelta rokas dzelžiem. Un šis ego darīs visu, lai tevi apmānītu, un lai tu viņu, nu, tā kā nepamestu. Īstenībā viņš neeksistē. Tā ir struktūra, kas ir pati sevi uzbūvējusi. Nu, lūk, es gribēju jautāt, kā var no viņa atbrīvoties, ja viņš neeksistē. Viņš neeksistē. Tas nu, ir skaits dzen budistu jautājums. Nu, lūk, tieši tā. Bet tas nenozīmē, ka viņš nedarbojas, viņš darbojas, un tātad, lai tajā, tas grūtākais, kas arī ar mani notika, ir šīs te
cīņa ar to ego, jo tur bija daudz tādu aspektu, kad es pat, nu tas tik ļoti materiāli izpaudās, kad tikko es iedomājos, kā kāds uz to gleznu skatīsies, kur uzreiz zemapziņā ir ko pa manīm domās. Tā es uzreiz tik slikti sāku gleznot. Un tikko es šo te atmetu, nu, domu, tad atkal sanāca. Un var sakot, tā tas veidojās, un tad sanāca. Bet nu, tu sāki stāstīt no augšas, vai tas nozīmē, ka šajā gleznā ir nu, kaut kāds vektors, viņi ir jāskatās no augšas uz leju? Nē, tieši tāpēc tāpēc es sapratu, ka man negribās stāstīt, jo nav viņai vektori. Nē, viņai ir... Es ceru, ka viņai ir nu, pietiekoši daudzās dimensijas, bet es gribēju kaut kā novienkāršot un piedāvāt tādu schēmu, bet man šķiet, ka tas nav vajadzīgs. Vienkārši, nu jā, tu jau redzi, ir tās trīs daļas. Viena ir tāda vienkārša un noformējusies, otra ir diezgan izskatās pēc iekšām, un tad tā apakša tā varētu būt kaut kas nekonkrēts un diezgan daudz, kas tur ir iespējams. Jā, es nezinu, laikam es neesmu gatavs tā kā analizēt viņu vairāk. Es jau īstenībā diezgan daudz izstāstīju. Kā tu jūti, kurā brīdī tu glezno labi un kurā slikti? Un vai darbs ir izdevies? To es jūtu ar kaut kādu sesto prātu. Nē, nu tur es nezinu. Vienkārši jūtu. No malas tā kā? Nē, nu, taču var redzēt. Var redzēt. Bet, nu, var arī sajust. Nu, citreiz jau nav jābūt smuki un ir labi, bet, nu, kad nav, tad nav. To gan var, to var redzēt. Un kā tu teici, otrā daļa bija? Kā tu zini, kad ir izdevies darbs? Nu, to arī var, jā, es nezinu, nav receptes, vienkārši es zinu. Tev ir neizdevušies darbi? Jā. Ko tu tiem dari? Nu, ir viena daļa, kas ir tāda, ko es pārgleznoju vienkārši, kas galīgi bezcerīgi. Nu, tad ir tāda, ko es tā kā vēl slēpju mājās tur. Nu, es viņus nerādu. Kaut kur aizver projām. Jā, jā, kaut kur, nu, tā kā nevēlk ārā, tad, kad jārāda kādam tie darbi. Tā. Bet izlabot darbu ir iespējams? Kā atsevišķos gadījumos ir, bet atsevišķos ir bezceris. Nu, ja tur viss jau tā kā. Citreiz viņš arī samokās tā, ka tur labāk vienkārši likt nost un krāsot ciet vai iznīcināt. Iznīcināt, man liekas, ir ļoti labi. Parasti žēl audeklu. Tad pārglezno. Bet tu nomazgā pirms tam, jā? Nē, nu eļa jau nevar tā, neko tu nenomazgās. Vai atstāj tiem nākotnes restaurātoriem? Nomazgāt var, kamēr viņš svaigi uzgleznots, tad, nu, tad var, tur nedēļas laikā var vēl nomazgāt. Bet pēc tam jau vairāk nē. Bet audeklis taču ir dārgs? Nu, nav, nu, kā kurš ir arī ļoti dārga audekli, jā, tie līni visādi smalkie, bet redz ir, nu, tur apmēram nedēļas laikas sagatavot viņu, nogruntēt. Slinkums jau liels ir. Tu mēdzi nosapņot gleznas? Jā, dažas mēdzu. Daudz nav tādas, bet ir. Un pēc tam centies? Nu, viena es diezgan precīzes uzgleznojis. Jā, arī, nu, tā kā no sapņa, jā. Bet īstenībā, nu, tad ir tā konkrēti no sapņa. Nu, tu zini, tā kā visa glēzna nav, ir atsevišķi tēli. Nu, centrālais tēls ir paņemts, un tad viņš ir ielikts citādākā, vai tur ir cita vide, bet ir divi, jā, pat tādiem diviem es varu konkrēti runāt darbiem, kas ir tādi. Bet tu redzi acu priekšā to, kas tev ir jāuzglezno? Jā, nu, pārsvarā jā, ja es neredzu konkrēti to vizuālo, tad es pilnīgi precīzi zinu to sajūtu, kādai jābūt ir, kad viņi, nu, viņš ir uzgleznots. Nu, tas, ko viņš saka, kā viņš iedarbojas.
Un tu teici, ka tev improvizācija nepadodas. Vai arī nepatīk? Tas bija, protams, vairāk runāju. Nevis vairāk, bet tieši tad, kad es runāju par intervijām. Nē, bet, tiksim, glezniecībā tev neinteresē tādi, nu, visi tie paņēmieni, ka tu kaut ko, nu, nejaušības izmantošanā. Jā, man interesē. Protams, tas ir arī nevienmēr, bet kaut kādos gadījumos, tur, teiksim, ainavas glezniecībā es labprāt izmantoju. Jo... Tur ir tas efekts, kur ienāk tas, nu tā, vienkāršot zangoju, dievišķais aspekts tajā nejaušībā ir. Tas ir tā kā mākoņi, kas mainās, kas ir milzīga forma, bagātība, neatkārtojama, bet viņi iedod, nu, veselu dimensiju klāt. Bet vienmēr tas nav vajadzīgs un nav, nu, nav labi vienmēr to izmantot, nu, katrā gadījumā, jā. Bet kaut kādi tur krāsu noticējumi, tā pati ķīniešu otu man patīk, jo viņi dod ļoti neparedzami to triepienu tādu. Nu, puskontrolēts kaut kas tāds, jā. Tu vari kaut kādu virzienu kontrolēt, bet kā tas, nu jā, ir jā, man patīk tāda lieta. Vai tu interesējies par citiem māksliniekiem? Nu, man kauns parasti atbildēt uz šo jautājumu. Atklāt savu ļoti maz. Vienmēr liekas, kad vajadzētu vairāk. Bet vienmēr ir kaut kas svarīgāks. Ir, no kā tu esi mācījies? Jā, man, nu, ir tāda, kas man baigi patīk. Man baigi patīk Pāvils Filonovs. Un... Nu, mācies jau tu arī no tiem, kas tev nepatīk, jo tu tīri, varbūt tev vispār nepatīk, ko viņš un glezno un pa kādām tēmām runā, bet patīk, kā viņš tehniski to dara. Un to tu vienmēr var paņemt. Nevari tieši otrādi, nu, neatkārtot to, kas tev nepatīk. Ieraudzīt tos paņēmienus, kas tev nepatīk. Es domāju, tas nav uzdevums, neatkārtot to, kas nepatīk. Bet tas būtu interesanti. Vai tu joprojām turpini eksperimentēt un meklēt kaut kādus jaunus paņēmienus? Nu, vispār man jau pašām liekas, ka es katru... Nu, ja mēs runājam par glezniecību, tad man liekas, ka es... Ārkārtīgi bieži ir tā sajūta, ka es katreiz mācos pa jaunu gleznot. Nu, šitie 100% tā bija. Bet jā, es mēdzu un vienkārši es laikam nemāku izmantot vecos. Man neizdodas. Par to zinātnisko fantastiku, vai tu turpini lasīt grāmatas? Tu zini, ratu reizi jā, bet nekas te īsti laikam labs nav jauns izgudrots. Ja viss tas labākais notika 60. Nu, ir viens autors, Ains Banks, kas man patīk, bet, nu, arī ir jau izlasīts viss, ko viņš uzrakstīja. Bet tavi darbi, pat ja gribētu, droši vien nedarētu par ilustrācijām, nu, tā kā grāmatu ilustrācijām, zinātniskajai fantastikai. Nu, laikam jau īsti nē. Jo man jau ir, nu, tomēr ar kritisku attieksmi, es ceru viņu. Bet tev nav bijusi vēlēšanās vai piedāvājumi no malas ilustrēt? Es reiz pat tikos ar Tomu Kreisbergu un runājos, un kaut kur mums tā saruna tā arī palika, jo man liekas, es īsti ne viņš, mēs tā kā nesapratām, ko tad mums vienam no otru vajag. Varbūt tā, jā. Nu, jā, it kā ir, bet arī ne tā, lai baigi meklēt to. Vai tev interesē arī, nu, visādi sazvērstību teorijas un jauni neizprotami noslēpumi? Es brīnos, ka tu jautāji, Umār. Man interesē. Pēc. Nu, tas ir daudz interesantāk par, es nezinu, par ziņām. Bet
man liekas, ka bieži vien jau saplūst. Taču. Nu, mēs lasām ziņās. Jau. Nu, tur jau tā lieta, ka mēs dzīvojam laikmetā, kur vispār nav patiesības nekādas. Nekas nav tas, kas saucās, nekas nav tas, kas izskatās. Un tad kādēļ ne sazvērstības teorijas? Viņas vienkārši, nu, kaut kādā ziņā man šķiet cilvēcīgākas par to pārējo, ko mums piedāvā. Viņas vismaz tiecās kaut ko izskaidrot. Pirms dažām dienām uzdoros ziņai par to, ka pie Dienvidāfrikas krastiem okeānā pulcējas 200 kupruvaļi. Jā. Un viņi principā ir vientuļnieki, un lielākās grupas, kas līdz šim ir bijušas, ir bija 20-30. Uh-huh. Tagad tur ir 200 sapulcējušies vienā vietā, un kaut ko viņi tur dara. Jā. Un tā ziņa bija visur, es nu, redzēju, Jā. Daudz pārpublicējums, un viņi ir tādi, ka vaļi kaut ko zina, ko mēs nezinām. Un, vai ir sapulcējušies 200 vaļi, un neviens zinātnieks pasaulē nespēja paskaidrot, kāpēc. Vai arī pasaules gals ir tuvu, un tikai kupruvaļi to zina. Nu, forši taču, vai ne? Bet tas arī biedē taču, ne? Vai tas nomierina? Nu, pagaidi, kas tad te var biedēt? Atver acis, paskaties apkārt. Kas vēl var biedēt? Kā? Kāpēc viņi sapulcējušies? Mazākais, ko viņi var darīt, man liekas, ir sapulcēt. Varbūt viņi būvē to kosmoskuģi, es nezinu. Bet vai tu tici tam, ka pasaule ir iespējams saprast un izzināt? Tikai mēs to šim vēl neesam iemācījušies. Jā, bet ne empīriski. Es domāju, ka ir iespējams tā teikt, iegūt to, vai nu, kā to sauc, apskaidrību vai Kristus apziņu vai, nu kā, kurā terminoloģijā. Un tajā brīdī tu acīm redzot saproti pasauli. Vai tu viņu izzini līdz galam, tas cits jautājums. Droši vien, ka nē, ka tur ir pārāk bezgalīgi tie slāņi. Bet, nu, kaut kādu droši vien principu var saprast. Bet tas nav iespējams, es domāju, ne šajā tā kā apziņas stāvoklī. Varbūt arī pat ne ķermenī. Ko tu gribētu uzzināt? Nu, arī tā piezemēti, empīriski. Piezemēti, empīriski? Ai, es nezinu. Nu, piemēram, kas taisīja tos daudz stūra akmeņus Perū un ar kādām tehnoloģijām? Un to zīmējumus, ko var redzēt tikai no kosmosa? Arī, jā. Jā, tos arī varētu, jā. Bet tie, tas te, tur pie tā, droši vien tur patās arī blakām ir tā informācija. Kā tev šķiet, nu pat tieši divas bija ziņas, viena pēc otras. Amerikāņi paziņoja, ka NASA ir piešķirti cik tur miljardi, lai sagatavot lidojumu uz Marsu ar cilvēku. Un Krievi ir paziņojuši, ka viņi uzņem jaunus kosmonautus. Un ir jau grupa no 36 cilvēkiem, kas tiek gatavoti misijai uz mēnesi. Mm-hmm. Kad jau šeit ir cilvēkam jālido uz Marsu un mēnesi? Nu, nē, es domāju, ka īpaši tā kā nav. Ka tas nav tas īsākais ceļš. Bet vai ir jābrauc uz Peru vai uz Meksiku? Jā, drīzāk. Tas jau tāpat tikai attālums mazliet savādāks. Nu, zini, jā, var jau būt, es jau nezinu, kas uz tā Mars un mēnesis viņš sagaida. Varbūt tur arī ir tās piramīdas, jā, un visādas lietas foršas. Tad jau it kā ir vērts bišķiņi. Nē, Ilmāra, īstenībā es nezinu, kā lai es atbildu uz šo jautājumu, vai ir vai nav vērts. Nu, redz, ja jau mēs atrodamies tajā materiālajā realitātē, tad acīm redzot, mums te ir kaut kāds iemesls atrasties, un ja mēs gūstam pieredzi, mijiedarbojoties ar viņu, tad tas ir droši vien svarīgi, visveida pieredze, kādu var gūt arī lidojot
uz Mārsu tur un, nu, vai braucot uz Meksiku. Kāda bija tava pieredze to pašu Meksikas ceļojumu? Nu, liekas, tu pēc pirmā ceļojuma ja, uzgleznoji to ainavu sēriju, kas bija mākslas telpā. Tas bija pēc otrā. Pēc otrā? Jā. Tas mainīja tev attieksmi pret mākslu? Nu, redzi, man tur bija tāda sarežģīta situācija. Es biju aizgājis tik tālu ar visiem tiem trušiem, ko tu pieminēji. Tādām, nu, es neredzēju vairāk, kā es varētu mākslā strādāt, lai vienkārši neizgāst savu negatīvo par citiem. Un tad es kaut kādus tur neatceros, cik četrus laikam gadus vispār biju izdomājis, ka es nebūšu vairs mākslinieks. Un strādāju Izraēlas vēstniecībā par šoferi. Kaut gan tad gan es vēl piedalījos Kaspar tajā otrajā openā. Bet nu tā kā vairāk jau domāju, ka tomēr es nevaru, bet nesanāca nekas, nevarēju. Un tad tās ainavas pirmās, ja tieši tas Meksika un pirms viņas un pēc nedaudz, tas bija veids, kā es tā kā atgriezos pie tās mākslas, jo man vajadzēja kaut ko kaut kādā veidā atgūt ticību tam. Tas tās ļoti intīms varbūt process viss bija un grūti to tā izskaidrot, bet nu, es sapratu pie sevis, ka es eju, ja es nestrādāju radoši, es kā personība eju bojā ļoti ātri, man ir jāatgriežas. Nu, tas viss tā kā notika arī pats no sevis. Nu, es sapratu, ka man ļoti patīk gleznot, un man ļoti gribējās ceļot, un tad to visu saliekot kopā. Man gribējās ceļot uz tām vietām, kas man liekas dīvainas un spēcīgas. Un tas ir tas, kas tad radās tajā rezultātā. Tas nebija tā kā kaut kas baigi izplānots, tas notika vienkārši nu, pats no sevis. Tā es varētu to aprakstīt. Jā, nu kas, protams, ka izmainījās. Es atgūtu to ticību, tai... Es nezinu, kam tieši, vai sev, vai mākslē, bet pēc tam jau viss pamazām sakārtojās. Vai tu vēl brauksi uz Meksiku? Tikko pie pirmās iespējas. Es nevaru izturēt vairāk. Kāpēc tieši uz Meksiku? Jā, es nezinu. Nu, patīk ļoti. Viss tur patīk. Ir arī tik daudz tur, kur nevar nemaz visu dzīves laikā paspēt. Tas, ka mēs dzīvojam tur no pilnīgi savādākos kosmosos, tas ir uzreiz skaidrs. Tad viņa realitāte ir vispār, nu, tur nav, nu, faktiski, kaut kādi saskars punkti, tie ir tieši tie, kas ir visnemateriālākie. Mūzika, māksla varbūt. Bet tas pārējais tur vispār nav nekāda kontakta. Totāli. Bet tāpēc ir tik forši braukt tur un gleznot kaut kādas ainavas, ka tad tie indiāņi arī tev pienāk, un viņi, to viņi tā kā, nu tur tev ir tas kontakts. Nu, ja es spēlētu bungas, piemēram, vai kaut ko, tad es domāju arī būtu, bet es nespēlēju. Un pārējais tas viss ir tā, nu, vairāk vai mazāk izlikšanās, ka mums, nu, nekas vairāk nav kā divas kājas, un nu, tas ārējais izskats kopīgs. Vai tavai glezniecība ir kas kopīgs ar Ērihu? Es to man ļoti regulāri pieminu. Atgādinu. Un es to uzskatu par milzīgu komplimentu vienmēr. Tā kā laikam jau ir. Bet pats, lai es tā kā to pateiktu, kaut ko, kas, nezinu. Bet kas tas varētu būt? Nu, man liekas, ir kaut kādu līdzīgu attieksmi pret krāsu. Nu labi, bet tā jau nav attieksmi pret krāsu, jau neveidojas apzināti. Attieksmi pret krāsu ir kaut kā iekšēji motivēta vienmēr autoram. Un, nu varbūt tad tā iekšējā motivācija kaut kur mums saskana. Un arī tas, ka viņam, es arī domāju, ka lielākai daļai glēzuma praktiski visām ir stāsts iekšā.
Nu jā, gribētos cerēt, ka man arī ir. Vai tu gribētu dzīvot mūžīgi? Šeit? Šeit? Tā kā 3D tu domā? Nē, noteikti. Nu, prieš kam? Nu, lai kaut ko izdarītu? Nē. Negribētu, noteikti. Bet cik lai būtu labāks, tā kā pieredzējušāks par citiem, kas nedzīvo mūžīgi un nevar tik labi izdarīt. Nezinu, nē, laikam, kad nav tas, ko gribētos īsti. Bet ar nāvi kādas tev attiecības? Nu, tas ir tā kā laikam interesantākais notikums, gaidāmais vispār. Nu, ārkārtīgi interesanti, kas tad tur ir tajā pusē. Tomēr, kā tad ir pa īstam. Bet atkal, var jau būt, ka tas, kā tur ir pa īstam, ļoti atkarājas no tā, ko tu domā par to, kā tur ir. Iespējams, ka tava daļa turpina ģenerēt to realitāti arī ārpus šajienas. Un ja tu esi ticīgais, kas tic LA, tu nokļūsti LA. Un ja tu tici, ka tu satiec mirušos radniekus, tu satiec mirušos radniekus. Bet varbūt, ka tu vari ticēt, ka tu tevis nav un saplūst ar lielo apziņu, vai kā to sauc. Nu, tik daudz varianti ir, vai ne, ka tas liekas baigi interesanti. Bet, nu, katrā ziņā man noteikti ārkārtīgi negribētos lēnām un mokoši mirt, tas, nu, gan ir. Tas, no kā gribētos kaut kā izvairīties. Nu, ja vien tas nav labāk man. Es domāju, ka tu miegā nomirst un pēc tam arī guli. Jā. Mūžība. A, tas arī ir forši. Tāpēc manis faini. Galvenais arī LA netikt. Jā, tikai nevar ko ne LA lūdzu. Bet tu negribētu būt cits cilvēks? Nu, ja tu jau nezini, ja tu vēl sliktāks esi. Varbūt sliktāks esi nevar. Nu, varbūt, ka var. Jā. Ja jau labāks, tad kāpēc nē, bet kā diez ir vai es šau. Bet tu gribi kļūt labāks cilvēks? Es gribu, jā. Arī šobrīd, šajā brīdī, tu gribi būt labāks cilvēks? Gribētu, ļoti gribētu būt daudz labāks cilvēks. Un ar mākslu to ir iespējams panākt? Jā, man liekas, ka ir. Tas jau arī ir darbs ar sevi tomēr, un jebkur, kā jebkurš darbs ar sevi, man liekas, tas palīdz.